Čau, mans vārds Niklavs un šodien ir jauns video. Veseli mēnesi nav bijuši nevienu video, bet es ļoti rūpīgi gatavojos 50 000 abonētāju speciālu izlaidumu video. Un tas prasa diezgan daudz mana laika, enerģijas, resursus, diezgan daudz kā. Līdz ar to pirms notiks tas, es ielikšu vēl dažus videoklipus pa vidu, un arī šīs dienas video ir kaut kas tāds, ko es filmēju vispār pirms kāda mēneša. Tur ir kaut kas no manas dzimšanas dienas, no Morganas dzimšanas dienas. Kaut kas, ko mēs ar Niku darījām. Tā kā es ceru, ka jūs izbaudīsiet šo. Un jā, tad jau jāgaida līdz nākamajai nedēļai, kad es ielikšu vēl jaunu video. Čau! Kaut ko stāvam gaidam. Un mazais Edis stāva norinē. Nu jā. Nefilmē man, es tikko pamodos. Pagaid, man kaut kādu luku tur iedola atērmu. Tā kā vizuāli šitā ir tāda amerikāniska dāvana, ja redzi. Amerikāniska. Redzi, tev vēl ūsa rakstīts, mamās. USA. Bet katru gadu tu man nevēc pārsteigt. Es nestīšos. Pagaid, kamera vēl neredz. Es parādīju kamerai, nu, tagad tu vari skatīt. Varu skatīt? Jā. Kas tas? Es ir pēles palikt. Nē! Es sapratu! Nē! Tas tā kā krievu paklājs, ko pie sienas liek tikai paliknis! Jā! Nē! What the fuck? Līdz Maskavai. Es jau mēlēju tev Krievija blakus, ka pie datoru sēdi. Tā es nopirku savu mantiņu, kas ir amerikāns. Nu jā, vajadzēja iešaut, man vēl būtu. Nu, protams, divas nedēļas neesmu bijis ozoniekos. Back with this shit. Ak, dievs. Ak, dievs. Ar katru dienu, ko es dzīvoju, šī pasaule man pārsteidz, es vien vairāk un vairāk. Viņš smažo pēc Putina. Ak, dievs! Viņš smažo pēc 1945. gada. Man vienkārši ir tik daudz jautājumi. It's suckers! Fucking brokkolis! Oh, god, oh, shit! What? Oh my god, what is that? You need to open it! No! Oh my god! I don't even know where to start. Ir tik fucking augsti, ka man jātais krāsnes, lai uzsildītu visu dzīvokli. What are you doing? I'm toasting my socks. Why? Like Peter Cole. Well, you have two different socks. What's up? Labais. Labais, laba reakcija, zēnu meitenes. Hello. Čau. Oh my god, man smird zeķis. Mort, you have to look in the eyes. I'm a fireball. Cik tev viņu 10 kiļu vai? 11. 11 kiļu. Viņa gribi precīzi 10,7. Ejam pie meitenēm parādījusies. Never seen you looking so lovely as you did tonight. I've never seen you shine so bright. Esmu pāvests. What the fuck are you doing? Tickle my pickle, baby. Es kā legit jūtu, kā tie gurķi tur iekšā maisās. Maisās. Parādīs man čeku. Ah. Lai es nebūtu tik augstās. Wow, kāds smuks nosūcējis. Nu, pasildam roku. Kur es slēdu šito? Uj, viņš jau kās. Oh, spank me, daddy! Es tikko kakāju. Wait, es varu izdarīt stulbu. Jā, stulbu jo. Šitas ir pa ko? To, ka mēs būsim fucking bagāti. Mēs būsim! Kā
es to man pateikt kaut ko. If I ever am a millionaire, I'm gonna buy every one of you. Ok, mēs tik atbraucam no Vecrīgas un... Morg? Morg, can I do it? Can I please do it? Ouch, Morg! I didn't mean to cut you. Ice tray on nigga flooded. Ice, ice, ice. Yeah. If a nigga hatin', call him Joe Budden. Pussy! Cool outside and it's press button. Scoo, scoo. Pat that nigga mad, cause your bitch fucking. Nu, kaut kā tā, jā, nu. Pulkstens ir 7 no rīta, ir pirmdiena. Un, īstenībā, es kādu labu laiku neesmu nemaz neko filmējis. Tik dīvaini sajūta ņemt kameru rokās un atkal kaut ko filmēt. Niks brauc uz Rīgu, viņam kaut kādas lietas jāizdara. Un es izdomāju, o, es varētu tā kā izklaidēt Niku, lai viņam nav jābrauc uz visām tām vietām, uz kurām viņam ir jābrauc vienam pašam. Es varētu viņam sastādīt kompāniju, kā saka. Es jau dažus mēnešus dzīvoju pavisam citā vietā. Un es sapratu, ka es nereizi nevienā video to nebija ielicis. Life update! Till I can't no more, I'm gonna take my horse to the hotel room. I'm gonna ride till I can't no more. I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match. Riding on a horse, ha, you can whip your Porsche. Nu čau, Nikita! No mamma sita. Preis. Klausām, ņaudi kaut ko. Liela tā Akropola, bet nevar filmēt, jo reklāma. Bet jau pateicu Akropola. Japānas un Korejas automobīļdaļas. Tas ir tik parocīgi, tu nopērci mašīnu un viņa var uztaisīt sushi. Cik ir tagad? Pūkstens viens pa dienu. Dzēru alu. Kvas! Varētu bomzim pieiet klāt un pateikt, ka tas ir alus, bet tā kā apčukrēt, un tas ir reāli kvas. Nē, nav smieklīgi. Līdz ainašiem nezinu, kā viņš ir. Klīcies man, vajag līdz ainašiem. Nu jā, nu šķiet. Man reku, varbūt tu zini, kā uz ainašiem. Tā nē, es vispār, es nezinu, kā uz ainašiem. Bet klausies, nu man autobusu nokavēja pasties. Man reku, piecīts kabatā. Nē, redzi, reku, tur. Reku, mūs atpazina Zuz. Viņi ieskatījās un tā pamāja. Cerēju, ka viņi... Ar aci. Kur mana lūpu krāsa? Īsta tā! Mana svīja! Kā nepazaudēt 1000 eiro vērtu kameru? Mums ir jāatstāja kaut kāda paciņa. Bet tas cilvēks, kuram būtu jāsaņem tā paciņa, nemaz nav mājās, tāpēc faktiski mēs ielaužamies viņa īpašumā. Mēs tā varam Nikā piesiet pie šitā manu suni un tā. Eksperts, fucking. Eju, a mēs varētu ieiet tajā mājā? Es jau, man liekas, zinu, kur stāv televizors. Vienmēr tas suns. Diemžēl tas arī ir viss priekš šī video. Bet man ir jau sagatavots nākamais video. Līdz ar to gaidi vienkārši nākamo nedēļu. Paldies tev, ka nostījies, uzspēli uz laiku un tiksimies nākamajā video.